Re! Viss ēters ir te! Kādreiz senajām meglēm blakus Viļānu vidusskolai uzbruks astoņzobumu izgrauzis, nekad nevarējām iedomāties, stāsta Viļānu iedzīvotāji. Uzsākot Liepielas rekonstrukciju, objekts apsekots un kokos ieraudzīti mazi apaļi caurumiņi. Skujas lielākoties vēl ir zaļas, tomēr 12 egles pakāpeniski kalst. Ir zināms tas, ka jūs ir studijotas tad, kad ir sūkta celta skola, tad jau tas ir 50. Gados, tas nozīmē, ka agļis ir 70 gadus vecas. Koks ir nokaltis, ir atdalījusies miza, var redzēt šeit uz stumbra, un ja jūs tuvāk paskatāties, tur arī ir viņu ejas šīs redzamas, un šajā tā rezultātā šī visa rinda koku ir gājusi bojā. Tas ir viens no postošākajiem, agresīvākajiem egļu kaitēkļiem, jo tas uzbrūk un iznīcina ne tikai novājinātas egles, bet var iznīcināt arī pilnīgi veselus kokus, ja ir savairojies lielā skaitā. Visbiežāk mizgrauži sastopami mežos, un līdz šim vairums konstatēts Gaujas Nacionālajā parkā Cēsu pusē, kā arī Lubānas apkaimē. Tomēr klimata pārmaiņas pārlieku liela mitruma mīšanās ar sausumu, vējgāze un citi iemesli veicina kaitēkļu vairošanos. Pilsētvidē mizgraužis manīts krietni retāk. Pilsētā, no jums es pirmo gadījumu dzirdu, bet ja tas fons ir un ir, piemēram, ja ir šīs tas egles kaut kas jau novājināts, viņas varbūt īsti nejūtās labi. Tad iespējams, ka var uzbrukt arī pilsētā, kaitēkļus jau nešķiro, vai tie lauki, mežs vai pilsēta. Šeit iespējams, ka kādā no eglēm bija kāds mehānisks bojājums un izdalījās šī sveķu aromāts un ir pievilinājis no lielāka attāluma šo mazo negantnieku. Un šeit varētu teikt, tādas nelielas dīres ir uzrīkojuši. Vienīgais risinājums cīņā ar mizgrauzi ir koku izciršana. Viļānos tam jau saņemts atbildīgo institūciju atzinums. Egles atrodas juridiskai personai piederošā teritorijā, un lai mazinātu apdraudējumu, rit pārunas par pēc iespējas ātrāku darbu uzsākšanu. Viņi ir tik tālu bojāti, ka viņu augstspēja ir zudusi uz 60-70%, un nekas nav glābjams. Ja ir kaut mazākās aizdomas, ka kokiem uzbrucis kaitēklis, jāvēršas pie atbildīgā mežziņa Valsts meža dienestā, Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā vai Latvijas Valsts mežzinātnes institūtā Silava. Ausmas Prukte, Arvis Gailums, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.